Re! Viss ēters ir te! Sestdien Jēkabpilī tika sasniegts otrais vēsturiski augstākais ūdens līmenis Daugavā. Vakarā tika ziņots par līmeņa krišanos, un šobrīd arī tas ir stabilizējies, taču tik un tā saglabājas kritisks. Ja, un šajā rītā ūdens līmenis novērojuma stacijā ir 8,24 metri, bet kā aizvadīta nakts par glābšanas darbiem, par dambja nostiprināšanu un arī dzīvi pilsētā, šorīt vaicāsim Jēkabpils novada domas priekšsēdētājam Raivim Ragainim. Labrīt! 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 Sakiet, Ragaiņa kungs, kā tad šī nakts ir aizvadīta? Ieskicējiet to kopu ainu. Mēs varam sekot hidrologu dotajiem skaitļiem, bet bez šobām neredzam situāciju uz vietas ar savām acīm lūdzu. Pastāstiet par Jēkabpili. Jā, nu tad kā jau minēju, tad ūdens līmenis ir krities pa veselu vienā dienaktī apmēram par 45 centimetriem. Šobrīd upe izskatās ir iegājusi maksimāli augstajā savā nu, tikai, bet savos rāmjos nav pārkāpusi pāri, tad atkāpusies šobrīd ir. Sakari viss mums notiek, arī LMP sakari šobrīd ir un tiek nodrošināts, bet, protams, kad līmenis ir vēl joprojām ļoti augsts, ledus nav sakustējies, darām visu, ko varām, lai arī atrastu spriegojuma punktus un mēģinātu ekskavatori, nu, teiksim tā, ārpus drošības robežām jau dodas, lai varētu pakustināt kaut kur tās ledus masas atkasīt nost un tam līdzīgi. Un, protams, visu naktī, principā visu diennaktī maiņās tiek rūpīgi stiprināts dambis visā tur apmēram kilometra garumā, kas ir tieši no pilsētas centra uz leju, kur bija visbīstamākā zona. Kādas jaudas, kādas cilvēku resursi un arī tehnikas jaudas ir iesaistītas šī dambja stiprināšanā, cik daudz rūpības tam arī tiek šobrīd veltīts? Šobrīd tātad brigātes mainās, ir vairāki uzņēmumi, katrs ar savu tehniku ir iesaistījies, mašīnas iet nepārtraukti ekskavatori, vairāki strādā gan vienā vietā, gan iekraušanā, gan izlīdzināšanā, tāpat arī maisu piekraušanā, tas ir apjomīgs, principā rūpniecisks darbs šobrīd, kas notiek, jāsaka, liels un milzīgs paldies visiem, kas tajā piedalās, jo cilvēki, nežēlojot spēku, nežēlojot savu, teiksim, to, ka ir augsts pietiekoši, ja tad diezgan vēsera, visi cīnās, strādā pa ūdeni līdz apmēram ceļiem, darbojas, tā kā, nu, fantastiski. Un jāsaka, jā, mēs esam uz trim dienām aiztaisījuši skolas, kas saistīts ir ne tikai ar to, ka ir bīstamība, bet ar to, ka cilvēkiem ir bijusi vajadzība, nu, spiest evakuēties, bērni nav ņēmuši ne grāmatas līdzi, ne datorus, ja, tā kā, nu, viņi nevar arī attālināti piedalīties, piemēram, šajās mācībās šobrīd, ja. Un tā kā sakari ir traucēti, kā jūs minējāt, nu, mēs nevaram arī attālinātās mācības tādā apjāmā nodrošināt, lai viņi varētu no mājām strādāt. Bet šodien uzsāksim jau darbus pie vienas daļas pilsētas atbrīvošanas no ūdens, un ja man speciālisti bildīs, ka kanalizācija spēja ņemt pretī no, teiksim, to masu, kas tur ir nepieciešama, tad iespējams pieņemsim lēmumu, ka vienā pilsētas daļā nu, būs reevakuācija, ja, tad varēs cilvēki atgriezties savos dzīvokļos un mājās. Mm-hmm. Ja runājam, jā, kāda vispār vēl tie īri iedzīvotājiem ir bijusi palīdzība visā šajā laikā, ko jūs esat jau snieguši, šī, protams, pozitīva ziņa par reevakuāciju, bet droši vien, ka tā nav bijusi vienīgā, nu, tas atbalsts, kas no pašvaldības ir. Jā, nu, tātad, protams, ka ir iespēja izmitināties pašvaldības piedāvātajās vietās, tā ir otrā un trešā vidusskola ar nodrošinājumu gulta, un trešajā vidusskolā bija segas, es redzēju vakar par otro vidusskolu, ka kaut kur ir bijis, ka nav segas un stilveņa, nu, noskaidrosim, kā tas tur tā gadījās, bet, nu, principā, tur bija matrači salikti, lai varētu gulēt, varbūt tās tur vienkārši tur kaut, esam kaut ko palaiduši garām, jo tajā skrējienā un tajā, nu, adrenalīnā, ko tas nesa virsū, jo tā situācija bija, nu, ļoti satraukta un saspringta, varbūt kaut ko arī palaidām garā, bet katrā ziņā cilvēki ir fantastiski mierīgi, ja, saprotoši, un, nu, es teiktu, tā visu cieņu viņiem, ja, kā viņi attiecas pret šo situāciju, un nav bijuši nekādi negatīvi, kā saka,
izteikumi vai tam līdzīgi. Tā kā paldies viņiem. Nodrošinājums redzēt, mums ir arī teritorijas, kuras ir aplūdušas, uz kurām ir cilvēki, kā piemēram Sakas sala, tad šobrīd zemesardzes nu, tehnika, kas ir amfībija, strādā tur, lai pievestu pārtiku, pārtikas pakas. Tās mums bija sagatavotas, mēs, es jau tagad aizmirsu, vai vakar vai aizvakar mēs viņus nogādājām. Vakar ar zemesardzes amfībiju hidrologi apsekoja šo Sakas salu, lai saprastu, kur ūdeņi un kādā veidā varētu tikt novadīti, lai darītu mazāku postījumu, jo, no, piemēram, lauksaimniekiem zemes ir auglīgās kārtas, daudzās vietās nav, straumes ir pietiekoši lielas, pārrauti ceļi. Nu, tā situācija būs novērtējama tikai, protams, pēc tam, kad šī ledus masa aizies un nostabilizēsies vispār situācija, bet pagaidām ledus nav kustējies un arī nerāda vēlmi to darīt. Ja, nu, tam nešobām būs nepieciešams krietni daudz laika, kā arī meteorologi un hidrologi saka, diemžēl tas nav marts šobrīd, bet janvārs, kurā mēs esam, un šīs ledus iziešana var būt ilgstoša. Ragaņkungs, noslēgumā pavisam īsi par to, kādu palīdzību jūs vēl visvairāk sagaidāt. Esat teicis, ka labi, ka jums netraucē, bet palīdz tad, kad ir vajadzīgs, arī nu pat pieminējāt sarunā visus cilvēkus uzņēmumus, kas ir iesaistās dāmas stiprināšanā. Kas ir tas, kur visvairāk jūs sagaidāt tiešām, ka varētu vēl vai citas pašvaldības valsts vai cilvēki sniegt palīdzību roku? Jā, tad liela daudzums pašvaldību, tātad arī mani kolēģi no lielajām pašvaldībām uzvarīja, izteica vēlmi palīdzēt, un mēs arī pieņēmām tieši spēka struktūru palīdzību no Jelgavas, no Daugavpils, no, jo tie bija tuvāki, teiksim, kas varēja pašvaldības policijas ekipāžām nodrošināt, jo arī policisti strādājot pilnā apjomā, arī viņiem ir jāatpūšas un vajadzīgi šī apmaiņa. Principā cilvēku nogurums ir tas trakākais, bet šobrīd, es saku, izveidojies mazliet tāds atslābums no visa tā saspringuma, ja? Un šobrīd jau mēs ķeramies tā kā pie sakārtošanas darbiem tur, kur ir pārplūdes, un mēģināsim atpumpēt šo ūdeni. Līdz ar to mums pagaidām tādu, nu, strauju kaut kādu palīdzību, ar ko netiekam paši saviem spēkiem, nav vajadzīga. Paldies visiem liels, jo kā saka, jo lielāks ir šis cilvēku un apjoms un palīdzības apjoms, jo grūtāk viņu ir koordinēt. Jo mazāk ir koordinācija, jo lielāks bardaks, jo var sanākt lielāki sū. Jā.